Darbinieku trūkums valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā arvien pieaug. Pašlaik trūkst ap 12% ugunsdzēsēju glābēju, tādēļ vairāki iecirkņi vairs nestrādā visu diennakti. Tie ikdienu vairāk stundas ir slēgti. Kā risināt darbinieku trūkumu? Studijā mums pievienojas kolēģis Davids Freidenfelds, kurš apkopojas glābšanas dienesta statistiku un arī pētījis atalgojumu dienestā. Davids, sveiks! Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Par reālām dzīves sekām ugunsdzēsēju trūkuma dēļ stāstījām jau panorāmā pirmdien. Ērgļos ugunsnelaime izcēlās vien kilometra attālumā no ugunsdzēsēju posteņa. Bet darbinieku trūkuma dēļ tā durvis tobrīd bija slēgtas. Tādēļ uz ugunsgrēku devās glābēji no blakus pilsētām. Glābēji ieradās notikuma vietā nevis 5 minūtēs, bet 22. Postens ērgļos nebūtu nav vienīgais, kura durvis mēdz būt aizslēgtas. Galvenais iemesls – nav kas strādā. Pēdējo gadu laikā darbinieku trūkums kļuvis arvien lielāks. Nu jau trūkst 10,9%. Šogad pirmajos mēnešos iztrūkums pieaudzis par vēl 1%. Pagājušajā gadā redzam, ka ugunsdzēsējs glābējs vidēji saņēma 1024 eiro pirms nodokļu nomaksas, salīdzinot ar, mēs redzam, tautsaimniecībā vidējo atalgojumu 1384 eiro. Un, ja paskatāmies, tad arī šeit redzam, ka tā starpība 18. Gadā starp ugunsdzēsēju nopelnīto un tautsaimniecībā vidējo bija daudz mazāka. Un, iespējams, tas ir arī problēmas sākums. Esam aprunājušies ar vairākiem ugunsdzēsējiem un uz rokas ar visām piemaksām un virsstundām cilvēki dienestā saņem no 750 līdz 850 eiro. Tas ir atkarīgs no apgādājumu skaita. Par aptuveni 100 eiro vairāk saņem ugunsdzēsēji glābēji autovadītāji. Bet arī tas ir stipri zem vidējās peļņas tautsaimniecībā. Un nemaz nerunājot par to, ka darbs glābšanas dienestā var būt arī dzīvībai bīstamos apstākļos. Tas, ka problēma ir, tas ir arī skaidrs valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā. Tajā norāda, ka vienmēr mērķis ir bijis sasniegt tautsaimniecībā vidējo algu, bet finansējums tam kā neatrodas, tā neatrodas. Es nevarētu teikt, ka viņi nav palielināti. Kaut kāds finansējums, protams, ir bijis arī pagājušā gadā. Tātad mēs palielinājām no oktobra jau tos par 10%. Privātajā sektorā tas atalgojums audzis daudz ātrāk un straujāk. Tad, kad mēs bijām vienādā šī vidējā līmenī, tad tiešām bija tā, ka mums bija apmēram zem 5% šī nekomplekta. Nevienu reizi vien esam runājuši par to, ka mums ir specifiska kategorija autovadītāji, kas ir vajadzīga, tātad tā ir C. Un darba tirgu, privātajā sektorā šīs atalgojums ir daudzreiz būtiskāks nekā pie mums un diezgan grūti ir noturēt, motivēt. Šī ir Latvijas karta ar visiem valsts ugunsdzēsības un glābšanas depo posteņiem visā Latvijā. Kopā to ir 90. Un šogad ikdienu uz vairākām stundām tiek aizvērta ap 20 ugunsdzēsēju depo. Visbiežāk tie nestrādā laikā no 8 rītā līdz 1 dienā, jo tajā posmā notiekot vismazāk nelaimes gadījumu. Visbiežāk visu posteņu darbību nevar nodrošināt Zemgalē un Vidzemē, retāk Kurzemē, bet līdz šim Latgalē nav nācies posteņus īslaicīgi slēgt. Glābšanas dienas tā stāsta, ka cenšas maiņas plānot tā, lai posteņi nepaliktu tukši. Ja teiksim, vienā struktūrvienībā ir divas mašīnas, tad mēs pārdislocējam šo vienu mašīnu, lai būtu blakus teritoriālā struktūrvienības daļā vai postenī, kam dežūrēt. Ja nav tā, tad ir šīs dažu stundu īslaicīga apturēšana, un ja šīs stundas tiešām ir pārāk daudz, kuras vajag atdot ar atpūtas laiku vai brīvās dienas iedot ugunsdzēsējiem, tad ir arī šī 24 stundu īslaicīga apturēšana, bet tas ir tiešām pēdējais galējais. Un ir vēl kāds aspekts. Pagaidām posteņu īslaicīgā apturēšana notiek patiesībā vēl salīdzinoši reti, jo vairākums glābēju strādā virsstundas, bet vairāk nekā puse no atvēlētā finansējuma šogad jau ir iztērēts. Mēs sazinājāmies ar Iekšlietu ministriju, uzdodot jautājumu, kā šo problēmu risinās. Vai plānots piešķirt glābšanas dienestam papildu finansējumu? Interviju ministrija mums atteica un atsūtīja savu atbildi e-pastā, ka 2023., 2024. un 2025. Gadā piešķirti 5,5 miljonu eiro, lai gadu palielinātu atalgojumu par 10%. Bet, lai sasniegtu tautsaimniecībā vidējo atalgojumu, lai ugunsdzēsēji glābēji uz rokas saņemtu nevis ap 800 eiro, bet 1200 eiro, būtu vajadzīgi 10 miljonu eiro.
glābšanas dienestā norāda, ka visticamāk posteņu īslaidzīga slēgšana būs arvien biežāka prakse. Kolēģi?